Ar svētbrīdi Madonas Katoļu baznīcā, nebaidoties no tulznām, svelmainās saules vai lietu šaltīm, savu svētceļojumu uz Aglonu uzsāk arī madonieši. Un lai arī šīs gads ierobežojuma dēļ būs citādāks, viņi ir pārliecināti, ka svētība daudzums no tā nemainīsies. Šogad mūsu svētceļojuma maršruts vēl tiešām tādām mazapdzīvotām vietām, vairāk pa mežiem un pļavām un mazajiem zemes ceļiem. Tādā veidā arī mums nebūs tā iespēja, teiksim, kaut kādā veidā sastapties ar saslimušajiem, es domāju, tieši ejot ceļā uz Aglonu. Savukārt Aglonas bazilikas teritorijā cilvēku plūsma tiks kontrolēta ar iepriekš saņemamiem ielūgumiem. No 11. līdz 13. augustam teritorijā vienlaicīgi drīkstēs uzturēties 400 personas, savukārt 14. un 15. augustā līdz 3000 cilvēku. Ielūgumus mums baznīca izsniedza, un, protams, ka pirmām kārtām šos ielūgumus varēs saņemt svētceļnieki, kas iet kājām, kuri vēlēsies, un tie, kas paliks pāri, tie tā tiks izdalīti draudzē. Aktivitāte pēc tiem ielūgumiem nav tik liela. Daudz cilvēku arī vēlās ievērot šo distancēšanos, un arī šajā gadā ir izlēmuši nedoties tieši uz Aglonas svētkiem. Ne pats būtiskākais ir tas, kas mūs sagaida galā, bet pats šis ceļš. Tāda atteikšanās no ikdienas komforta, iespēja pārdomāt, kur es esmu un kā mēs esmu radīts šai dzīvē. Priekš manis svētceļojums noteikti šajā gadā ir arī kalpošanas prieks, jo tādā veidā es personīgi pats cīnos ar savām vājībām, ar savu lepnību, un šī kalpošanas prieks, kas nāk no Dieva, ir tieši tas, kas man ir vajadzīgs. Vairāku desmitu svētceļnieku vidū jaunieši, veci cilvēki, ģimenes ar bērniem un arī mūsu kolēģi Ramona, kurai šīs ir jau desmitais svētceļojums. Man vienkārši to vajag, tas iedod kaut kādu enerģiju nākamajam gadam, un ļoti daudzi kaut kādu savu atskaiti taisa no 1. janvāra, un kāds tas gads ir bijis vai ko viņi apsolās, tad man kaut kā vienmēr tas ir svētceļojums. Protams, tas pietrūkst, ka nebūs šī sadraudzības ar citām grupām, pasākumi un tā satikšanās, bet galvenais ir ceļš, un mēs jau ejam dēļ ceļa. Un tās grūtības un tas viss, kas notiek ceļā, un tas prieks, tas ir tas galvenais un tas mērķis sasniegt Aglonu. Kā zinām, svētvietas teritorijā nenotiks tirdzniecība un netiks nodrošināta ēdināšanas pakalpojumi, taču svētceļniekus tas nesatrauc, jo kallež madoniešiem līdz ir sava pavārīte, tieši tāpat kā Radio Marija Latvija grupai, kas šogad ceļu mēro no Cēsīm vietas, kur uzsākt apraide. Mēs devāmies uz Aglonu, lai ļautu piedzīvot to svētceļojuma sajūtu cilvēkiem, kuri mūs klausās mājās, savās darba vietās, automašīnās, varbūt garāžās vai mazdārziņos. Jo dienas laikā mums top arī materiāls, kuru mēs atskaņojam dienas turpinājumā vai arī nākamajā dienā, ļaujot klausītājiem piedzīvot gan lūkšanas ceļā, intervijas, sarunas, dažādas reportāžas. Savus pārbaudījums grupai arī COVID-19 sakarā, jo pēc saskares ar iespējamo saslimušo grupu pavadošajiem priesterim pirms svētceļojuma nācās palikt izolācijā mājās. Protams, arī sarunāt naktsmājas bija diezgan lielāks izaicinājums, dēļ visa šī, jo ne visi tā kā ir gatavi uzņemt baidās cilvēki. Mēs esam viena maisaimniecība šajā brīdī, un mēs arī pa veikaliem nekur baigi nestaigājam, tā kā mēs tiešām esam viena hermētiski noslēgta grupa. Taču, kā uzsver svētceļnieki, par drošību netiek aizmirsts. Dezinfekcijas līdzekļi, distance no svešiniekiem, sejas maskas pēc nepieciešamības un Dieva aizsardzība no debesīm. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.